Labdien, šodien es jums parādīšu, kā nokonfigurēt Valhammer editorā tās figņas. Jūs, protams, zināt, kad jūs ieiet iekšā Valhammer editorā, jums rāda, ka tukšumu. Protams, ka viņš rāda, ka vajag kaut ko nokonfigurēt, un jūs vēlaties kaut ko izveidot. Viņš jums rāda, solid game izvēlēties un rāda, ka jums nav ne textures, ne jums nav nokonfigurēts kaut šeit. Viņš prasa, lai jūs nokonfigurētu gan šeit, un kā arī šeit. Izmantojot šo, es jums parādīšu, kā to izdarīt. Jums jānolodē viegla lieta vārdā ZHLT. Tas ir tāds speciāls zip fails, kur ir iekšā viss vajadzīgais, lai nokonfigurētu. Reku var redzēt HL šeit 4x faili, kā arī šitas WAD fails. WAD fails tas ir texture. Un jums arī obligāti jābūt Counter-Strike'am, lai varētu nokonfigurēt pašu šo te, Valhammer. Un tā, jūs ieiet šajā mājaslapā, šajā te, es ierakstīšu, kurš viņš jau tuvē stāvē, viņš jau tuvē descriptionā stāv. Un nospiežot šo linku, jūs varat nolādēt šo jauko zip failu. Un tagad jūs esat nolādējis, jūs viņu atverat. Jums rādās tādi 4 faili, 4. Tātad mēs izdarīsim šādi, mēs extract here. Un tas ir folder, kur mums tas viss stāvēs. Mēs varam pieņemties ārā. Šis nav vajadzīgs. Un visu mēs ieliekam iekšā šeit. Un tā, tad mēs atveram mūsu Valhammer editoru. Un laiks nokonfigurēt šo jaukumu. Game data files, pirms mums jāpaņem ir. Game data files mums jāpaņem YouTube. Local disk un files. Tur, kur jūs atrodas jūsu Valve Counter-Strike. Jums jāizvēlas ir Half-Life CSVGD. Tālāk jums jāizvēlas texture formātu WAD3, tas jāatstāj, šie visi jāatstāj. Tālāk Game Executable Directory, jums jāizvēlas jūsu Half-Life, tur, kur jūs stāv jūsu spēle. Jums katram ir atsevišķi, tāpēc es nezinu, kā jums ir. Tad jāizvēlas mod directory, kur jums modi stāvēs. Pieņemsim, tas ir browse, files. Tas jums ir, tas ir config, C-strike tas jums ir. Game directory, tas ir Valve, ķipa jūsu Valve šitas te mapi. Reku, tas atrodas šeit. Kur šeit? Ok, un RMF directory, tas ir šeit, kur jums te, tur, kur jūsu, te ir. Ok. Tālāk. Jāizmanto build programmas, šeit jums ir Game Executable, te jums jāizvēlas pats exe files. HLX. Šeit jums jāizvēlas CSG, kas atrodas jau pašam mūsu ZHLT komplektiņā. Jūs viņu var atrast šeit. Kur viņš ir, tas ir CSG, BSP, tā mēs izvēlamies BSP, tad izvēlamies viz, HL viz, tad rad, un šeit mēs izdarīsim tā, ka mēs kur šīs mapas jums stāvēs, kad jūs iesēvosiet šīs mapas.
Stāvēsim šeit. Tur, kur jūs directory, Counter-Strike un maps. Tagad mums jāiet tā. Un tagad mēs esam it kā nokonfigurējuši, šeit pārbaudām, vai mums viss ir. Un mums ir. Redzat, viss. Jūs varat sākt veidot, šeit visi tekstūras, šeit var izmantot visi tekstūras. Šīs tekstūras jūs varat izmantot no Option Textures. Šeit jums ir Add Vad. Es jums pateikšu, kāds jums obligāti jāieliek iekšā ir. Tā. Jums ir obligāti jāieliek tā tūlīt. Jums obligāti jāieliek CS Strike, šis jums jāieliek obligāti ir. Tālāk jums jāieliek Graphics vada, Half-Life un fonts un jums jāieliek arī ZHLT vada šīs. Mēs apply un ok. Un pēc šim te jums ir, piemēram, man ir vēl dažādas citas tekstūras, piemēram, kuras var nolādēt internetā un piemēram, man stāv viņas te uz desktopā. Piemēram, Inferno, jo es taisu un baigi daudz Inferno mapes, Minecraft vada, Mario vada. Man arī bija daudz citas, bet tā kā es nedaudz pārstāju taisīt mapas, tagad es atkal atsāku.